Mirušā Kremļa opozicionāra Aleksēja Navaļņī komanda septembrī demonstrēja filmu par piedzīvotajiem uzbrukumiem. No tiem smagākais – Navaļņī sabiedrotā Leonīda Volkova piekaušana ar āmuru šogad Viļņā. Aiz uzbrukumiem, spriežot pēc noplūdušas telefona sarakstis, stāvējis Izraēlā dzīvojošais miljardieris Leonīds Ņevzļins, cita Kremļa opozicionāra Mihaila Hodorkovska līdzgaitnieks. De facto pirms nedēļas pārliecinājās, ka ticamas izskatās vairākas sarakstē minētās lietas, kas skar Latviju, piemēram par negatīvām mediju publikācijām un iespējams viltot Latvijas pasi. To lietojas Ņevzļina izrīkotais Krievijas pilsonis, pašlaik Polija apcietinātais Anatolijs Bļinovs. Neskaitot šo, mēs pamanījām vēl citu spēcoperāciju, atkal pret mums, Ņevzļins un Bļinovs, par kukuli atver kriminālietu pret bijušo pretkorupcijas fonda izpilddirektoru Vladimiru Hašurkovu, lieta Rīgā. Filmā izteikts apgalvojums par kriminālu izmeklēšanas pasūtīšanu Latvijas policijā. De facto iegūtie ekrāņu šāviņi no pretkorupcijas fonda ar visticamāk divu galveno varoņu – Ņevzļina un Bļinova saraksti – tiešām detaļās atklāja plānu maksāt kukuļus, lai sāktu kriminālu lietu. Par Hašurkovu Latvija apstiprināja, ka gatava sākt kriminālu lietu. Pagājušā gada augustā ziņoja Bļinovs. Nepārprotama ir abu vēlmi izmeklēšanu sasaistīt ar tobrīd jau slēgto Baltic International Bank. Baltic Banka pagaidām ir atslēga, mums jāizņem lietas par visu bandu, rakstīja Ņevzļins. No Baltic Bankas varam dabūt visu, lielajās Bļinovs. Septembra sākumā Bļinovs informēja, ka kāds viņam vakarā dos cenu. Tālākajā sarakstē viņš skaidroja, ka lietu rosinās pēc bankas administratora iesnieguma par noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizāciju. Iesniegums būšot divu nedēļu laikā, līdz 10 dienām prasīšot kriminālu lietas sākšanu. Dienu vēlāk Bļinovs sauc baltiešu cenrādi. Par BIB klientu lietām jāmaksā 15 tūkstoši, personas varot izvēlēties. Administratora iesniegums maksājot 5 tūkstošus, krimināla lieta 50 tūkstošus. Ar visām sekām arī kontu arestiem un starptautisku meklēšanu. Septembra vidū Bļinovs atskaitās, ka nopircis kripto valūtu USDT priekš baltiešiem. Nākošu nedēļu uzzināšot atbildīgo par kriminālu lietu un nosūtīs viņa kontaktus. Pāris mēnešus vēlāk Bļinovs taisnojās, ka krimināla lietas uzsākšana esot aizkavējusies prokurora nomaiņas dēļ. Bet pašā gada nogalē viņam zvanīja no Rīgas ir super ziņas. No Bļinova apgalvotā var secināt, ka lieta esot sākta. Ņevzļina un Bļinova sarakstas laikā Baltic International Bank darbu administrēja advokāts Olavs Cers. Tiesa viņu bija cēlus par bankas likvidātoru. Cers gan rakstiski, gan ar biroja darbinieca starpniecību lika saprast, ka par izskanējušajām aizdomām nerunās. Komentāri netiks sniegti. Netiks sniegti komentāri. Jā, jo visi nu, kamēr viņam kā likvidatora amatā, kamēr viņš darbojās, tā visa informācija, nu, viņš nevar izpaust, jo tie informācija par bankas klientiem. Cers pat atteicās apstiprināt vai noliekt tiešu vai pastarpināt komunicēšanu ar Bļinovu. Atbildot uz jūsu tiešo jautājumu, nē, man neviens nav piedāvājis iedot kukuli vai uzpirkt saistībā ar BIB likvidātoru pienākumiem. Bet ja kāds šādu piedāvājumu būtu izteicis, es par to nekavējoties būtu informējis tiesību sargājošās iestādes. Ar to arī mūsu saraksti par šo tēmu ierosina pabeigt un lūdzu turpmāk neapgrūtināt mani ar jautājumiem, atbildes uz kuriem var skart konfidenciālu informāciju, kas iegūta pildot bankas likvidātora amata pienākumus. Valsts policijas priekšnieks Armands Ruks iekšlietu ministram Rihardam Kozlovskim jau pirmajās dienās noliedza, ka būtu pretlikumīgi sākt izmeklēšanu, bet iekšējo pārbaudu policija vēl nav noslēgus. Pret Hašurkovu procesu gan nēso. Mēs esam pārbaudījuši, kas attiecas uz konkrēto personu, nu nav nekā vairāk šobrīd mums, ko paziņot, nefigurē. Nav nekāda procesa, ko mēs būtu piefiksējuši. Protams, mēs neesam vienīgā izmeklēšanas iestāde valstī, bet mums ir nu, tomēr vienota sistēma, bet mēs neredzam šobrīd, ka būtu kaut kur tāds kaut kas veikts. Attiecīgi skaidrs, kad ir jāpārbauda rūpīgi, mēs nevaram viennozīmīgi 100% apgalvot to, ko mēs līdz galam neesam pārbaudījuši. Tiesa, nav tā, ka valsts policijai par Hašurkovu nebūtu bijusi nekāda interese. Pagājušā gada decembrī Anglijā dzīvojošais Hašurkovs saņēma ziņu, ka viņu grib iztaujāt izmeklētāji no Latvijas. Martā pie viņa Londonā ieradās policistes Inese Hofmane un Tatjana Gordina un prokurors Dmitrijs Troickis.
Taču Ašurkovam nav uzdoti jautājumi par Baltic International Bank, bet par citu, 19. Gadā slēgto PNB banku. Man ir sens paziņa, Grigorijs Guseļņikovs, kurš bija tajā laikā PNB bankas īpašnieks. Viņš man piedāvāja investīciju iespēju nopirkt māju, kurā viņš dzīvoja, netālu no Londonas. Raidījumā jau pirms pāris gadiem stāstījām, kā Ašurkova vārds pavīdēja vienā no darījumiem, kas PNB bankas maksātnespējas administratoru ieskatā ļauj vērtīgiem bankas aktīviem pazust īsi pirms PNB slēgšanas, lūk administrātori teiktais pirms trim gadiem. Arī šis īpašums tika faktiski šo te darījumu rezultātā palaists brīvībā pret solījumu samaksāt naudas summu par viņu, ja? Nesaņemot pretī ne nodrošinājumu neko. Saskaņā ar dokumentiem, kuru saturs ir zināms de facto, banka 19. Gada jūnijā parakstīja vienošanos ar Ašurkovu. Banka piekrita pārdot savu meitas firmu Kaleri Limited. Tai piederēja aptuveni 10 miljonus mārciņu vērts savrupmāja Londonas pievārtē. Puses nebija vienojušās par galīgo cenu, bet Ašurkovam būtu jāveic ikmēneša maksājumi. Dažas dienas vēlāk viens no PNB bankas jaunajiem akcionāriem, Saīds Mehraiks, piekrita norēķināties Ašurkovu vietā, iegūstot no bankas prasījumu tiesības pret Ašurkovu. Taču banka naudu tā arī neieraudzīja. Mehraiks pats ir miris. Ašurkovs klāsta, ka darījums pajucis. Viņš nekad vērtīgo Londonas īpašumu neieguva, par bankas vienošanos ar Mehraiku neko nezinot. Mēs noslēdzām iepriekšēju vienošanos, bet drīz pēc tam darījums nenotika, kaut kādu iemeslu dēļ Guseļņikova vai bankas pusē. Es nekad neveicu nekādus maksājumus šī līguma ietveros, es nekad neieguvu šīs kompānijas akcijas. Tāpēc Ašurkovam šķitis dīvaini, ka pēc vairākiem gadiem viņu uzmeklējusi izmeklētāja grupa no Latvijas. Viens scenārijs ir, ka izmeklētāji pēkšņi 4 gadus pēc darījuma, kurš nenotika, sagribēja sūtīt šo augsta līmeņa grupu uz Londonu intervēt mani, vienīgo personu no šī darījuma, jo viņi izmeklēja, ko Guseļņikovs un bankas menedžeri potenciāli izdarīja bankā pirms bankrota. Vai otra iespēja, ka kāds motivēja Latvijas tiesības sargājušās amatpersonas, lai viņi atvērtu kriminālietu pret mani vai izpētītu iespēju to izdarīt. Neesmu drošs un gribētu zināt, kas tiešām notika. Valsts policijā uzskata, ka Ašurkova izvaicāšanai agrāk sāktas PNB lietas ietveros nav nekāda sakara ar Pļinova un Ņevziļina saraksti un aizdomām, kas izteiktas pret korupcijas fonda pēdējā filmā. Turpinās process un attiecīgi arī notiek darbības izmeklēšana un pilnīgi citā kontekstā tur visas tās darbības ir veiktas. Nu, tas ir viennozīmīgi. Policijas priekšnieks gan atzīst, ka policijas iespējama korupcija ir jāizmeklē citai iestādē, iekšējās drošības birojam. Tas šonedēļ medijiem komentārus atteicās sniegt.